Šo pēcpusdienu pielikts punkts darbam ar nākamā gada valsts budžetu. Gana rutinētā procesā Saeimas deputāti izskatīja priekšlikumus un balsoja atbilstīgi partiju disciplīnai un iepriekš valdības un atbildīgās komisijas lemtajiem. Un īsumā atgādināšu galvenos skaitļus 2018. Gada valsts budžetā. Kopējie ieņēmumi 8,75 miljārdi eiro, izdevumi 8,95 miljārdi un attiecīgi deficīts 1%. Īpaši tiek izcelts palielinājums veselības aprūpei un tam atvēlēts vairāk nekā 1 miljārds eiro. Beidzot arī sasniegts NATO noteiktais finansējums aizsardzībai 2% no IKP, jeb vairāk nekā 0,5 miljārdi eiro. Pēc divu dienu ilgām debatēm par budžetu balsoja 59 deputāti pret 37. Par to, kā noritēja sēdi un par kādiem priekšlikumiem vairāk debatēja, no Saeimas turpina Liena Baris Sermule. Ministru prezidenta kungs ministri aicinu ieņemt vietu Saeimas sēžu zālē. Turpināsim. Tāpat kā vakar, budžeta diskusijām parlamenta sēdē klātienē sekoja arī vairums ministru un šodien deputātu darbs jau vedās raitāk. Scenārijs gan līdzīgs. Atbalstīti tiek tie priekšlikumi, kuras jau iepriekš pieņēmusi valdība un Saeimas budžeta komisija, savukārt opozīcijas piedāvātie grozījumi noraidīti. Arī saskaņieša Ivara Zāriņa priekšlikumus atvēlēt 1200 eiro ministru kabineta zālē esošā uzraksta viens likums, viena taisnība visiem noņemšanu, jo pēc Zāriņa teiktā budžeta projekts to neparedz. Vēlāk premjeras Māris Kučinskis to nodēvēja par dumjāko priekšlikumu visā budžetā. Tomēr debašu laikā tam atradās arī atbalstītāji. Nu, manuprāt, šis ir labākais priešlikums visā budžetā. Un, Zariņa kungs, es īsti gan nesaprotu, prieš kam tur vajag 1200 eiro, lai to uzrakstu noņemt viens likums un viena taisnība visiem. Es jums piedāvāju sestdienu, svētdienu vienkārši aiziet un divatā noņemt. Vienkārši aizējam, noņemam. Un uzrakstam, pieņemsim no George Orwell, dzīvnieku ferma bija tāds romāns. Visi dzīvnieki ir vienādi, bet cūks ir vienādāks. Nopietnākās diskusijas, kas bija garākās, šodien vienam jautājumam veltītās gan izvērtās par savulaik likvidēto Latvijas policijas akadēmiju. No opozīcijas nāca priekšlikums 70 tūkstošus eiro atvēlēt tam, lai varētu sākt akadēmijas atjaunošanas procesu. Tā bija kļūda, tā bija nepiedodama kļūda un ir jādomā par policijas akadēmijas atjaunošanu. Un man nožēlojums skatīties uz diviem kolēģiem, kuri, es nezinu, vai nu frakcijas kaut kāda organizācijas disciplīnas dēļ, skumji skatās atceroties labos laikus policijas akadēmijā. Nu nevar tā darīties. Nu esat saņematies, viņš bija knap vadītājs bijušais, Loskuto kungs. Nu iznāciet un pasakiet, kaut vai piebalsojiet Judina kungam, ka vispār jau bija taisnība. Nu es nelabi darījāmies. Iekšlietu ministra plenārsēdē klāt nebija, tomēr viņa vārdā runāja vienotības frakcijas vadītājs Olvita Āboltiņa, norādot, ka šis jautājums jau vērtēts un rasts cits risinājums. Un lai policistiem iespējami ātrāk nodrošinātu viņu profesionālo izglītību, tika izvēlēta šī versija, ka tiek izsludināts šis iepirkums, kurā uzvarēja Stradiņa akadēmija, kurā jau nākamajā gadā policistiem ir iespējams iegūt izglītību. Jautājumi par to, vai ir atjaunojama speciāla iestāde, vienalga, kā viņu sauks, kurā sagatavos tikai policistus, ir iekšlietu ministrijas dienas kārtībā. Iekšlietu ministrijai nevajag šos 70 tūkstoši, lai šo jautājumu pētītu. Noraidīti tika arī priekšlikumi par iedzīvotāju ienākumu nodokļu pārdali par labu pašvaldībām, par finansējumu palielināšanu izglītībai, arī deputātu algu iesaldēšanu un citi jautājumi. Premjers noslēdzošajā uzrunā norādīja, ka gluži vienkārši nesot bijis iespēju visu atbalstīt. Ja saskaita arī visus priekšlikumus, tie, protams, ar uzviju būtu apēduši visus neparedzētos līdzekļus un ņēmuši vēl kaut kur, tāpēc paldies par priekšlikumiem, tie vienkārši nav iespējami. Līdz ar nākamā gada budžetu Saeima šodien atbalstīja arī budžeta ietvaru jeb vadlīnijas arī 2019. Un 2020. Gadam. Tomēr tās var arī mainīties, ņemot vērā, ka pie šo gada budžeta jau detalizētāk strādās cita sasaukuma parlaments. Liena Barisa Sērmalīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.